dzirdēt, protams, mūziķiem. Neviens cits jau laikam to labāk nevar izdarīt kā. Standarta veidā, varbūt nestandarta. Latgale ir izveidojis strateģiju līdz 2030. Gadiem. Atzinības rakstu režisoram Jānim Streičam. Vaļis ir ceļš par cilvēku pārtūrējis, ir Rēzeknis, ir Daugavpils pašvaldība. Vaļis par dāla pīmiņu, kad lobojat. Tāda lūk filma. Paldies, ka noskatījāties. Tas veids, kādā jums filmu būtu jāiedot, droši vien ir saistīta ar sapratni un apziņu par to, ka jūs zināt, kur zāle ir viszaļākā, kur meitenes ir visskaistākās, kur dziesmas ir visskanīgākās, kur taureņi visklusāk lidos ir mūsu mājas. Paldies, es jums saku, oficiālā daļa šo beidzas, tagad vārds Baltiem Lāčiem. Tik skaidrā valoda, tik skaidrā valoda, kā ilnīca lūta, kā ilnīca lūta.